All right, my name's Matis. I'm an entrepreneur from Latvia, and I build businesses in fintech and consumer lending around the world. And when those businesses are doing very well, I have a lot of extra time, so I get bored, and that's when I do these videos. But not to say that I'm bored now. I just wanted to kind of drop my experience on the following topic, which is doing business in the Middle East. I think 2 years ago, I started a company in the Middle East, in Jordan, together with my business partner, with Davis, and it's doing very well, better than we kind of anticipated in the very beginning, because we had basically no expectations. Now we're looking at doing business in the surrounding kind of area, like Pakistan, Egypt, and other places. And we're doing research, we're talking to potential investors, family offices, VCs. We're talking to lawyers that can help us with getting consumer, finance licenses in those countries. So basically, talking to business people in that region. And also, obviously, having experience with working with our own employees, where we have a couple of hundred of those in Jordan. And there's a lot of, these kind of insights that give us an idea of the differences between how people in Europe do business and how people in the Middle East do business. And so I wanted to drop a short summary of those experiences. And I thought I have kind of seen it all, or not if all, then that I've seen a lot of different countries, like Sri Lanka, for example, where we have a company where we lend money to consumers. Mexico, which is part of Green Finance, where we started in 2017, and other places outside of Europe. It seemed like, with obvious local specifics and characteristics, it's still it's the culture of doing business is seemingly very familiar to when you're, a European. While in the Middle East, I think that difference is bigger than in other places. I would summarize it in 3 key points. Number 1 is timing. The perception of time for people in the Middle East versus Europeans is probably very different when it comes to doing business. To put it lightly, people in the Middle East take more time for different reasons. Understanding of the importance of time, a perception of what time means to people, and so on and so forth, all adds up to this difference. In Europe, we like to think that everything needs to be productive, on schedule, fast, and done yesterday, and so on. It's very different in the Middle East. It just takes much more time, and that's hard to accept and often hard to deal with for me. There are examples, let's say, where we spoke with an investor, like a family office in one of those Middle East countries. We seem to be making great progress with negotiation agreements, understanding, how we're going to work together. And then, at one point, it kind of hit the wall, and from there, for about 6 months, there was no progress. There was literally, it was not an end, and it was not continuation. So we were kind of stuck in some kind of weird lingo. Eventually, we did get the deal done, and we moved on. But yeah, it took much more than we would normally expect things to happen in Europe. And that's one example. Talking to vendors, like, I don't know, IT providers or legal services providers, whatever, different types of vendors. They come and they go, and they often take, they can take a month to prepare a proposal for a client that is ready to pay. So that also seems, different from how it's done in Europe. The second point is relationship is everything. So the highway to making things happen faster and making things happen in the first place, if not even faster, but doing things, is obviously getting connections. And in business, importance of relationships is paramount everywhere. But in the Middle East, it is super critical. It's if you don't have relationships, then you're standing in a line, and things just, for whatever reasons, they're just not moving. There's no progress. I mentioned an example where we spoke. I met a sheikh in Saudi Arabia, and after this meeting, I managed to get 2 CEO meetings with 2 different companies the next day. And I got great insights, great feedback. We had good kind of brainstorming session to understand what I'm trying to look for and if it makes sense in the local country, etc., etc. But that was super quick. But that was after you kind of get your way into this highway. If you're not there, then let's say you want to send an email to a law firm that where you want to get a quote for their services, it can take 2 weeks. Or it can take forever. Then in terms of relationships, also what's important is that people
since they put relationships first, and I think that's a very valuable way of doing business. They would invite you to their homes. Establishing personal relationship on the level of family is very normal, which is so different from most European countries. So that is something I think we could learn in Europe from our friends in the Middle East very much. Another thing when it comes to relationships is that giving critical and direct and negative feedback is not perceived easily, and people are more sensitive to negative and critical feedback. So that needs to be always thought about how to do it best and when and where to do it. That's also pretty important. And there's a bunch of many other examples. Like we were trying to meet some investment funds, and we were trying to do like your regular kind of not cold outreach, but through connections, try to reach random people in those funds, and it literally had zero result, zero effect. And the only introductions we managed to get, and they were very quick and very useful and productive, it was when our general manager, our country head, put us in touch with people in those funds that he knew through personal relationship, and then we got open doors, and that was a completely different conversation. So relationships is super critical for doing business in the Middle East. And then this is kind of a point that we've seen quite a bit is, your partners or also sometimes even employees or investors or let's say other business partners, they can come and you appear to have a productive conversation for some period of time, and then they can out of nowhere drop off. No answer, no nothing. This is very strange for me. Let's say that was the experience of talking to this investor that I mentioned. Another experience was we managed to get a bank loan, a credit facility, for doing our business. After having signed all the paperwork and having gone through the due diligence, etc., when we wanted to first do the first drawdown, the bank said, "Okay, sorry, we're canceling our agreement cooperation. Bye-bye, no explanations, nothing." Later on, we found out, there was some technical reasons, but it's pretty weird. It's pretty weird, to say the least. The same applies to like any types of consultants, lawyers, people that help you set up a business. You're ready to pay money. You say, "I need help," and they can send you some kind of a proposal, and then like 2 weeks later they just disappear, and there's nothing to show for. These are like just a couple of examples of what to expect when you're doing business in the Middle East. Was kind of curious also to speak to somebody or to some person in the Middle East that comes from Europe, that's kind of an expat in the Middle East, of their experiences, and to kind of validate and ask some of the questions. And so that's why for this video I have a special format. So I did an interview with a guy called Jan Zelmans. He's a prominent tax advisor and consultant, owner of the BDO Latvia branch, and he resides in Dubai for the couple of years, for quite some time, and he had really like cool and interesting insights into these differences in perception and mentality. So that's going to follow next. Take a look. It's going to be in Latvian, but with English subtitles. Hope you enjoy it. Tu divas, trīs vārdos pastāst par sevi, un tas galvenais ielikts pirmais ir kāpēc tu nonāci līdz Dubajai, kāpēc Emirāti ir līdz Dubajai, un tad trešais jautājums, ko tu dari? Man gribētu sevi profesionāli saukt par nodokļu advokātu, Jānis Zelmens. Es esmu dzimis tieši tajā pašā gadā, kad tika izveidota Apvienotie Arābu Emirāti. Precīzi mums ir viens un tas pats gada skaits. Kāpēc Apvienotie Arābu Emirāti ir, tādā žargonā es atbildīšu, silts un nav nodokļu, bet pat cik es esmu nodokļu cilvēks, savā, teiksim, tajā profesionālā kvalifikācijā vispirms, pēc tam vispārējais ir attīstīts karjeras laikā, tad, protams, Emirātu nodokļu sistēma, kaut kādā ziņā ir unikāla, tā ir valsts ar augstu attīstītu ekonomiku, bet ar nulli iedzīvotāju ienākumu nodokļu un ļoti nelielu no 23. gada, bet līdz šim viņi nav uzņēmumu ienākumu nodokļu. Līdz ar to valsts, kas nepazīst gada pārskatus, valsts, kas nepazīst nodokļu deklarācijas, valsts, kas ir kādas 6 gadus, 5 gadus atpakaļ ieviesus pievienotās vērtības nodokļu.
Bet būtībā valsts, kas sevi finansē pateicoties akcijas nodokļu ieņēmumiem, kas ir attiecīgi primāri uz naftu, tātad naftas iegūvu balstīti ienākumi, kas ir primāri attiecināmi uz Abu Dabi un Dubaju. Dubai šobrīd tikai daļēji, un kas, protams, ir pratušas jau kādos 80. gadu beigās, saprata, ka vismaz Dubai to pirmā saprata, ka naftas ienākumu bāzēta ekonomika būs spiesta mainīties. Un tas īstais jautājums ir, ko šīs laimīgās valsts iesāks ar šī buma laikā gūto rekordpeļņu. Attiecīgi, apvienotie Arābu Emirāti tā laika droši vien buma naudu. Viņi saprata, ka jātīsta kaut kas cits. To var saukt par turismu, to var saukt arī par transporta un finanšu loģistiku, bet es domāju, tas viss kopā. Ja? Es domāju, ka viņi vispirms saprata, ka novērtēja daļēji savu geogrāfisko lokāciju, saprotot, ka viņi var būt ideāls tranzīta ceļš starp Indiju, Āfriku, Austrāliju un Eiropu. Zināmais permanentais siltums un ļoti specifiskā nodokļu sistēma, kas arī balstās ar to, ka viņi savu to valsti atvēra pamazām, izveidojot speciālās ekonomiskās zonas. Ilgu laiku saglabāja šo slaveno principu, kad tādās iekšzemes kompānijās bija jābūt obligāti nominālam īpašniekam, vietējam pilsonim, ja, arābam. Bet ir vesela rinda uzņēmēju darbības sfēras novirzieni, kur pietiek ārzemnieks, teiksim, cilvēks ar citas valsts pilsonību, bet ar vietējo rezidentu statusu var dibināt 100% savu iekšzemes uzņēmumu. 15 gads bija pirmā reize, kad tu biji aizbraucis uz Dubaju, uz Emirātiem, ja? Un tad, kad saskatīji visus tos ieguvumus un interesantās lietas nodokļi, protams, labs klimats, laika zona, tuvu Eiropai, līdz to ir viegli strādāt, komunicēt. Teiksim, tās pārvākšanas lēmums tev bija, nezinu, kādā laika gaitā izveidojies, vai tu jau zināji, ka tu gribi būt kaut kur prom no Latvijas? Es neesmu prom no Latvijas, es esmu tā kā dalīta vēl. Nē, sākumā es to tā neuztvēru, sākumā es to uztvēru kā vienkārši juridiskās personas izveidošanu, klientiem bija interesi. Es tajā visā piedalījos, līdz ar to tas tā, evolucionē. Nevis tā, ka tu vienā dienā izlaiž visu pārvākt. Jā, kaut kādā brīdī, pieņemsim, visādi tādi apsvērumi kā pieeja dažādiem tirgiem, banku pakalpojumu, kontu atvēršanu. Gadu, 2, 3, 4 gadu atpakaļ banku sfēra būtiski atšķirās no Latvijas. Jā. Viņi, teiksim, šie due diligence un pārējie standarti ir nesalīdzināmi. Es tev varu uzdot jautājumu, teiksim, tas vai no stereotips vai priekšstats, kā aizbraukt uz Emirātiem, ir aizbraukt un uztaisīt kompāniju, atvērt bankas kontu. Tas ir principā offshore, to ir ļoti viegli izdarīt, viegli visu uztaisīt, maz grāmatvedības, maz atskaitīšanās un viss tev ir principā offshore. Tas atbilst šobrīd realitātei. Nē, pilnīgi nepareizi. Okay. Neatbildīs sadaļā par bankas kontu. Grūti man iedomāties, vai tas ir visā ārā pasaulē, bet runājot konkrēti par apvienotiem Arābu Emirātiem, standarti ir pārņemti, paaugstināti. Tāds kāzus, piemēram, tie, kas nezina, apvienotos Arābu Emirātos nekad nav bijis nodokļu valsts ieņem dienestu. Nodokļu inspekcijas ir izveidotas tagad nesen. Nav vide. Nekad nav bijis. 50 gadus nav bijis. Nav bijis vajadzība. Pasakai. Bet viņiem ir tagad tāda neliela struktūra, ko viņi sauc par nodokļu administrāciju izveidot, tāpēc, lai komunicētu ar citu valstu nodokļu administrācijām. Lai saprastu, kādas nodokļus vispār ieliek. Nē, lai saprastu, kā apstrādāt citu valstu, piemēram, Vācijas, Francijas visādas pieprasījumus pēc informācijas, apstrādāt tos, jo bieži vien Francija, Vācija, vēl citas valsts, jo apvienotie Arābu Emirāti ir daudz nodokļu konvenciju dalībniece, parakstītāja. Ja, un šīs nodokļu konvencijas uzliek pienākumu valstīm sadarboties informācijas apmaiņā. Lūk, tāpēc nevajadzētu vārds offshore tādā vulgārā izpratnē galīgi šeit nevietā. Vienkārši ir jāsaprot, ka viens veids kompānija, kurām maz ko var iesākt, ir šīs offshore kompānijas. Skaidrs, ka tu esi veiksmīgs nodokļu konsultants.
Ja tu tā aprakstīji apmēram simboliski savu ikdienu tur, kas no kā sastāv? Nu, kā jau droši vien, jebkuram konsultantam ir droši vien divas vismaz fāzes, vai nu tu marketē, vai nu tu apkalpo un piegādā savu pakalpojumu. Līdz ar to tā marketēšanas daļa vairāk vai mazāk sastāv no vai no golfa pusdienām, iešanu, nezinu, kas ir. Man patīk bieži Dubajas operas apmeklētājs. Tad ir tikšanās. Es teiksim tā, savā tādā mārketingā es tomēr vairāk fokusējos. Protams, man nav kaut kāda izteikta grupas, ar kurām es nefokusēju, bet tā sanāca, ka vairāk sanāk tomēr fokusēties ar bijušo, teiksim, sauksim PSRS kontingentu tur. Teikt, vismazāk, jo viņi arī skaitliski vismazāk man nācies, bet tomēr bišķies komunicējis ar vietējo arābu kontingentu. Tu ir dzīvokli. Tāds praktisks jautājums, pieņems, Eiropī grib kaut ko darīt. Tuviļos austrumos viņš tur grib nobāzēties un saprast, apmēram, kādas ir tādas standarta dzīves izmaksas. Un, teiksim tā, ja īrēt 100 kvadrātmetru dzīvoklī, cik man būtu apmēram īra, ne tu labākais, ne sliktākais, vai normāls kaut kas civilizēts un sakarīgs. Diapazoni ir milzīgi. Es domāju, kaut ko ļoti pieticīgi var drusku virs 1000 eiro saskrubināt, jā, mēnesī līdz, es domāju, 10-20 tūkstošiem. Jā, tā kā, tas ir, jo, teiksim, izvēle ir grandioza. Kultūra tur ir nevis īrēt, bet pirkt. Ļoti populāra ir tirzniecība būvēšanas procesā. Līdz ar to, teiksim, bieži vien šī īpašuma jau tiek izmaksāta 90% jau būvēšanas procesā. Tas, ko mēs runājam par laika izpratni, no manas pieredzes, mums ir biznesa Jordānā, bieži saskars ar konsultantiem, ar potenciāliem investoriem. Mums ir bijuši ļoti bieži gadījumi, kur mēs šķiet, ka kaut ko vienojamies ar otro pusi, vai konsultants, piemēram, investors, un tad pēkšņi viņš vienkārši pazūd vai iesaistās kaut kādā milzīga fāla komunikācijā, un mēs nesaprotam, kas otrā pusē notiek. Un tad ir tāda neizpratnē, vai mēs kaut ko nepareizi darām, vai kā, lai gan liekas, ka mēs profesionāli saprotam, kas ir mūsu nodoms, mēs esam spējīgi maksāt un tā tālāk. Tu esi saskāries ar tādu veidu ne problēmām, bet, teiksim, atšķirībām. Tu esi kaut ko tādu novērojis. Un ja jā, tad kāpēc? Un man ļoti patīk tā analoģija, ko tu minēji par to, kā viņi tā vietēji skatāt laiku, kas ir savulaik. Laiks kā mūžība un mūsu laiks, kā mums jāsteidzās. Mēs paši īsti nezinām, kam mēs skrienam pakaļ. Jā, viņiem ir savādāk ar laiku tās attiecības. Pusstundu neviens nepārdzīvo. Stundu, pusotru, tas jau ir dīvaini gaidīt. Bet, ja cilvēks ir tā vērts, tad tas tā vienkārši arī tiek uztverts ar izpratni. Neviens, teiksim, tāpēc to neuztver personīgi. Ne tikai tas, ka mēs gribam visu tā, lai notiek, kā es saku, kā vācieši, cak. Produktīvi, efektīvi. Jāuztver tā, ka var notikt viņam tas labais teiciens inshallah, kā Allaks būs noteicis vai devis, tā arī tā būs. Ja? Mēs te pieminējām Ramadānu. Ja? Skaidrs, ka tu esi uzsācis sarunas pirms Ramadāna, tad esi tik laipns, ja tu vispār esi pamanījis, ka viņam ir Ramadāns. Tad nebrīnīties, ka tās 4 nedēļas nekas tāds aktīvs nenotiks. Jā. Tāpēc, ka beigsies Ramadāns, tad tev atkal sāks runāt. Ja? Ir tā, ka viņiem augstāk viņa hierarhijā, tad tas, ko mēs esam iemācījušies savus, ka personīgās attiecības ir vienmēr veids, kā panākt, ka lietas notiek ātrāk. Nekā, ja tu no rodziņa ej, no ielas klauvējies. Protams, piekrīt. Es domāju, ka visa sabiedrība, lielā mērā, jā. Jo sīkā piepelnīšanās ir un sīkā konsultācija arābu pasaulē ir atrisināt pašu radītās problēmas. Tur, teiksim, valsts iestādes no vienas puses viņas ir ļoti modernas, digitālas, bet mēs pēdējā laikā sastapies 3 reizes, tu brauc uz imigrācijas nosacītu kantoru, tev saka, system is down. Jā, iedomājieties, ka tev kā IT cilvēkam tas liktos ļoti dīvaini. Vienreiz ir system down, tad paklausieties, kas ir otro reizi. Bet piesaistot šo mikrokonsultantu, izrādās, ka nav tik svarīgi, jo tur ierēdnim nav teiksim, pašmērķis tur kaut kādas
KPI savāka, tu ļoti daudz kaut kādus klientus apkalpojas. Tieši otrādi, viņa mērķis ir mierīgi, netraucēt nosēdēt. Jā, un katrs klients, kurš ir aizsūtīts projām, jo es tā sastapos ar tādu kultūru. Tu atnāc, saka, man vajag to un to. Tev tas ir? Es esmu pirmo reizi, kā lai zinu, vai man tas ir. Es atnācu citu lietu kārtot. Ja? Teiksim, likumā tas nav ierakstīts. Likumā visiem ir vienādas tiesības. Bet praksē nē, praksē tas tā atšķirās. Viens to saņems, otrs nesaņems. Tā mazā nianses būs, kā es saku, teiksim, ir vajadzīgs piesaistīt mikrokonsultantu vai nē. Ikdienas sīkas problēmas nekas nav vienkārši. Pat dzīvokļu izīrēšana, ja kāds domā, ka izīrēt dzīvokļu ir vienkārši, tad, pieņemsim, man kādu brīdi bija nepārvarama problēma samaksāt par šo dzīvokli, jo jāizraksta čeks. Nevar norēķināties citādāk. Kad bija kriptovalūtas bums un tas tur bija, un tā bija, teiksim, cita līmeņa kripto pasaule, varēja pirkt nekustamos īpašumus par kriptovalūtām, par bitkoiniem. Tātad gods, honor, ja, un šīs lietas, kā mēs redzam, ļoti spēlē viņiem lomu. Viņam izpausme kā darba pozīcijas nosaukums. Ja mēs saprotam, ka tas ir, tad var likt deputy CEO un īstenībā to varbūt apkopēs, tad tur tam tiek pievērst lielāku uzmanību un atkal attiecības, tad gods, godu izrādīšanu, tam ir milzīga loma kultūrā. Tas tā ir, vai tas ir kaut kāds nepareizs priekšstats? Es teiktu, tas tā ir. Es nedomāju, ka arābu pasaule ir vienīgā. Teiksim, mēs paši zinām, Vācu pasaulē, Austrijā, sevišķi Vācijā, Šveicē, visi šie tituli, doktori, ārsti, advokāti, tādi un šitādi inženieri. Mums Latvijā nekad prātā neienāk kādu saukt inženieris Zelmens. Tas ir tā kultūras specifika. Jā, viņi tam pievērš uzmanību, bet es arī teiktu, ka, ja mēs tā skatītos savā sabiedrībā, tad mums drīzāk šī titulu un amatu kaut kāda tāda, pat es teiktu, virzienā uz dievināšanu vai uz tādu pielūgšanu, vai katrā ziņā ļoti augstu vērtēšana ir vairāk saistīta ar valsts pārvaldu birokrātiju. Tur gan ir svarīgi, vai tu esi departamenta vadītājs, vai tu esi valsts sekretārs, vai tu esi nodaļas vadītājs, ja, kas tu tāds esi, vai tu esi vienkārši analītiķis, vai vecākais analītiķis. Ja. Un tā tālāk. Biznesā tur arī ir šī kultūra. Vai tu esi konsultants, vai vecākais konsultants, vai tu esi vecākais menedžeris, vai vienkārši menedžeris. Tam ir liela nozīme. Ja. Par reliģiju tur cilvēkos biznesa kontekstā nenāca. Tas ir skārta visādi jomas biznesa kontekstā. Personīgi manā saskarsmē ar tieši, varētu teikt, diezgan ierobežotajā, bet tomēr saskarsmē ar tieši pašiem arābu un pilsoņiem, ja, apvienot Arābu Emirātu. Es tā daudz neteiktu, ka reliģija, ja plašāks, protams, skatās reliģija, tā ir kultūra. Tad par kultūras atšķirībām tur ir bezgalīgi daudz un garš stāsts. Bet, ja reliģija tādā šaurākā izpratnē, vai kāds man mēģinājis ir pievērst musulmanismam vai aicinājis kopā iet uz lūgšanām, tā gluži nav. Vai tāpēc viņam reliģiskais skatījums un reliģija ietekmē viņa skatījumu uz nodokļiem, piemēram? Nodokļiem ne, bet uz aizdevumiem. Viņiem islamā ir aizliegts pelnīt renti, procents. Ja. Līdz ar to viņiem ir speciāls jēdziens, bet pastāv abas sistēmas. Ja. Paralēli ir tā saucamā rietumu kreditēšanas sistēma un ir tā saucamā islama banka sistēma. Jā. Un, ka jūs, teiksim, mēģināsiet meklēt kaut kādus Swift kodus vai vēl kaut kādu aplikācijā, tad es pirmo reizi tas bija man liels izbrīns, ka tu meklēji banku sarakstā un nav tās bankas. Un tu zini, ka tā ir liela, viņai nosaukums, nezinu, tur Emirates Islamic vai Dubai Islamic. Bet tas ir pie pilnīgi citas šķirkļi. Tev jāspiež cita poga, un kur ir rakstīts Islamic banking. Tur tu atradīsi. Viņš nav pie... Tas tā, ja vārds banka, tad tā ir banka. Nē, tas tā nav. Arī mantošanas tiesības pēc islama ir pilnīgi citas. Jā, attiecīgi apmēram 80% no tēva manto dēla, nevis meitas. Jā, meitas skaitās jau pieder tai citai ģimenei. Normāli ienākumi ir arābi, kas ir zilās asiņu šķirnes cilvēki. Un lērvīgi tie, kurus visas pusiņās sakrā kaut kādās barakās smidīgās, kurš ir iziet pa tādu pilsētu centru, lai viņi tā kā nekritācijas un tad pielikt pie
būvlauku, un tad kapā visu dienu 40 grādu temperatūra, un tas ir veids, kā, tas ir tas, kā pilsēta ir uzbūvēta, un joprojām tur ir šī divu slāņa sabiedrības iekārta. Cik ļoti tu tam piekrīti tādam, uzvēt vienkārši tādam stereotipiskam aprakstam? Jā, tu tā, es teiktu, lietoju spēcīgs apzīmējums un epitets. Kopumā tādam iespaidam es piekrīstu. Tas, ka šie cilvēki, ko tu nosauc, kur strādā ļoti smagos apstākļos, mēs zinām, arī Katāras čempionāta gadījumā šis jautājums tika aktualizēts. Jāsaprot, ka viņi nāk no valstīm, tad vispār jārunā par nabadzību kā tādu pasaulē. Un tad jāsaprot, ka šie cilvēki īstenībā uzskata par lielu veiksmi nonākt tur. Paskatoties no kaut kāda tāda pārlutināta Skandināvija dzīvesveida vai pārtikuši amerikāņi vai arī no pārtikuši latvieši skatu punktu, jo mēs tomēr neesam, mēs varbūt esam nabadzīgāki Eiropā vai starp nabadzību, bet kopumā mēs labi izskatāmies, sevišķi to nabadzīgo fonu. Tāpēc to tā uzreiz nosaukt par vergiem, viņi principā šī darba, es absolūti nestrīdos, ka darba apstākļi ir skarbi. Bet no otras puses tev jāsaprot arī tas, ka mājās ir vēl sliktāk, un darba vienkārši nav. Jā, darba nav, un temperatūra tur arī tāda pati. Viņš ir izaudzis tādos apstākļos, viņš zina, kā tas ir. Ja man ar tevi liktu fiziski strādāt tādā, es domāju, ka es tur sabruktu ātri vien. Bieži vien mēs tā aizmirstam rietumnieki, man liekas, amerikāņi sevišķi, ka mēs ar savu kārtību lienam virsū, visus gribam mācīt. Es domāju, vajag būt mazliet tolerantākiem un jāsaprot, ka citi ir citi, tāpēc, ka viņiem ir kaut kādi citi priekšnoteikumi. Tie, kas ir lasījuši Šantaram, tie zina, ka tur tas galvenais varonis mēģināja karstu ūdeni pats nest pa trepēm augšā, un tas otrs indietis vienkārši muļķis. Tam cilvēkam atņēma darbu, viņam šovakar nebūs ko ēst. Un, ja tu viņam ilgstoši nesīst ūdeni, tad viņš vienkārši nebūs ēdis veselu nedēļu. Tu padomā, vai tu tiešām gribi, ne viņš, ne viņa ģimene nebūs ēdus. Vai tas ir tas, ko tu gribi sasniegt? Par karu, kā tas ir ietekmējis to, ko tu redzi Emirātos. Skaidrs, ka tur ir daudz vairāk, es pieņemu, tur daudz vairāk Krievu, Ukraiņu. Kāds ir rezultāts Nubijā? Ko Emirātos redz to, ka gan naudas kapitāla eksports, gan cilvēku eksports lielos būtiskos pamanāmos apjomos ir pieaudzis. Avioreisu skaits, kas ir interesanti, nesen ir atsākušies arī Aeroflot tiešie lidojumi uz Emirātiem. Jā. Tas, ko vietējie nepamana, tas ir tā, es noteikti, ja es aicinātu kopā Ukraiņus un Krievus, es ļoti labi pārbaudītu, vai viņus var laist kopā, ja? vai šie cilvēki prot uzvesties, vai viņiem ir zinām tāda kaut kāda tolerants, bet bieži vien visi domā, ka viņi ir krieviski runājoši, un tāpēc tas ir viens un tas pats. Tas būtu tā kā ļoti dīvaini, ja šobrīd neņem to vērā. Ja. Ko tagad vairāk tie krievi, kas brauc, ko viņi dara savu naudu, kur liekas tur? Viņi vai nekustamos, vai vienkārši investīciju portfeļos, vai meklē iespējas kaut kur kādu biznesu uzsākt. Bet, principā, nav jau arī tik viegli no Krievijas šobrīd to naudu izvest. Tas ir vesels, kā saka, teiksim, konsultīvs un ne tikai finanšu vingrojums, ja kā teikt. Katrā ziņā tā īsi formulēt, ir pieaudzis gan Krievu kapitāla, gan Krievu investori, gan Krievu vienkārši kopienas, strauši pieaugums. Dubajā ir sevišķi, bet Emirātos kopumā. Jā. Ok, klausies, tas man tā liekas arī viss. Paldies. Paldies par sarunu. Jā. Paldies. Super. Šito mēs beidzam.